Tagad es šodien, 11. datums, februāris 2014. gads. Man ir te atradz tādu plakātu, 10 gadus vec plakāts, 2003. gadu. Es viņu izmantošu te visu, pieliekšu bišķi. Neliekšu. Te tāpatās virsū. Ko es šitā plakātu likšu virsū? Šitā plakātu likšu virsū. Kaut kādu retro mantu. Retro mantā. Oi, bija smags. Super. Smags. Es viņu iesaiņoju pirms kādiem 15 gadiem. 15 gadiem, bišķi tālāk aiziešu. Un tas ir televizors. Tas ir retro televizors. Ļoti vecs. Es domāju, šķunīti brīnišķi tā ir, es laicīgi noņēmu. Ekrāns nav liels. Ko nazīt paslēgt arī. Es nazīt arī paņēmu. Tev viss regulācija. Es vienkārši izņemšu. Es gribu šito televizoru. Nekā taisījos karēs sataisīt, bet laku plēšu nost. Nē, tas skoču palicis uz laku. Izbeig kā viņu. Tas bija man filmēt. Vai atceros, kāds tonis būtu. Vispār viņš dalās bišķi projām. Dalās, viņam vajadzētu to kārtīgi smuki izzādīt. Notīrīt visu. Un man teikt restaurēt, ja to runāt. Mēs restaurēt vajadzētu. Jo es viņu tā izpūtu no gružiem un iepakoju. Tā, pagriezīsim šitā. Šitā un šitā. Oi, krītāji. Un tā. Tā, tas aizmugure, kur stāv, lai jāstāv. Ko aizmugure ir? Viss ir. Visiem stiprinājumiem. Tam līdzīgi. Es pa kaut ko var redzēt. Var redzēt kaut ko. Vispār jau. Tā. Viņamsim motiņu. Jebās no virtuvēs pat labi nekas putekļi. Putekļi daudz nav. Jo. Mums arī daudz nav. Bet tev vismaz uz kondensatoriem. Es pa mitras šitas var teikt. Ļoti mitras. Es gribu noskatīt, kas kādas šito. Un te nav regulātori, nav vairāk pazuduši. Baigās kādi. Tas pārslēdzējs, kas ir. Būs jāuzstājas smakāk. Tas būs jāatrod. Jā, būs jāatrod pārslēdzējs. Uz uteni būs jāiziet. Reku viss regulātori. Pieregulātori. Super. Tuļi mēs pastīsimies, kas ir televizoru. Nē, es ņemšu to plakātu nost. Uzlikšu audumu virsū. Vispār neko nelikšu. Labi, es neņemšu nost plakātu nost. Bišķi jāapsādinās. Viss ir norasojis. Vispār viņam jāsasilst. Nu labi, šeit ir 61. gada televizors. 61. gada televizors, redziet, te ir. Es šitā drosla bija nodegusi. Es vienkārši mēģināju te citu drosli likt klāt vienkārši. Kaut kā domāju, ka drosla nodegusi. Bet te jāstās visa sistēma, kas te nav nodegusi. Te ir diodīts. D7G. Te var teikt ir 6P15P, 6P15 un 6P14P. Un te ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lampas, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 lampas kopā.
Kopā 16 lampas. Es vairs vienu neredzu. Es šo ar lampu, ieskaitu šo lampu. 17 lampu, var teikt. Nē, citur lampas nav. Es tur ir tikai transformators. Tas zilzītis viņam nost šitot zilzīt. Tā, izēja paskatīt 6P14P. 6P14P. Un šitas izstāsta, ka šitas ir 6P3C. 6P3C. Un šitas, man te bija magās 6. Oi, un šis man te krīt ārā. Tas ir 6H1P, un šis bija arī 6H1P. Kas man tur ir? Nē, nav, kur iekš. Izstāsta, ka... Tā. Atpakaļ. Tā. Un tā. Tagad jāapstās šitas. Te tāda aciņa. Ok. Tā. Tagad mēs šitos ņemam ārā. Šitā ir 6F1P. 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 Jāpierakst un 6H14P. H14P. Ok. Tā, tādi konektors. Kas ir? Labi, pierakstīsim visu. Tā. Kliņals. Un tā. Tā mēs skatāmies. Šitā augšējā ir 6P14P, pēc tam 6H2, H2P, viena diode, šitā diode. Un 6P3C. Šito ir, nosaukumu nekādu neredzu. Nekas nav uzrakstīts. Te nekas nekur nav. Nekas nav. Garums ir 40 cm, bet diagonāla 35 cm. Nezinām, būs jāmeklē. Un šajā blokā ir 6F1P, 6H14P. Un tad ir 6P15P, augšējā lampa. Un šitā 6P14P, šitā lampa, šitā mazā. Ok, jā, 6P. Te ir 6G1 un 6G1, un 6G1, 6G1. Un tur ir tā, te 6G1, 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 6G1. 1, 2, 3, 4. Te detaļas bija 67. gada. Šitā viena lampa, 67. gada. Bet tā, šitie 61. gada. 61. Tur pieļauks. 61. Varbūt tās. 61. Un man jānoskatās, kas tas ir par televizoru. Kas tāds modelis. Un varbūt visu schēmu. Man nav jāzīmē schēmu, viss. Lai arī varētu visu, kas izvietojās. Raksturum lielumu, jā. Īstenībā es viņu gribētu uztaisīt. Man ir te kamera. Nāk ar skaņu, nāk ārā. Kas skaņa arī nāk ārā? Vai bez skaņas. Es gribu viņu pielikt klāt, ka šī aparāta ir viņa melnbaltā kamera. Vai krāsainā. Ne, viņa kolora. Viņa kolora. Bet man ir melnbaltā kamera. Pielikt melnbalto kameru. Cilvēks vienkārši iet, viņš tur sev redzēt retro variantā, bišķi vēl kādu efektiņus salikt, vienkārši tur šķībāk uztaisīt tam līdzīgi. Lai būtu interesanti. Kaut kāda tāda.
Es domāju, kamēr pielikt šeit, varbūt varētu pat ar ierakstu, funkciju ne, bet ar aizturu vienkārši cilvēks pastās, un tad aizturu vienkārši viņš pēc iepriekšējā varētu cik pēc kādu laiku viņi rāda, ka viņš tur lūrēs to televizoru. Es nezinu, jāizdomā, kaut kas jāizdomā. Un vēl nebūtu slikti, ka viņam tā nozibsnīt tāda krāsaina, kaut kāds, piemēram, krāsa pamainītos, tomēr ik pēc kādu laiku vienkārši, vai ar tur kādu fonogrammu Hitler ielikt iekšā. Tā fona vienkārši tā kā vēsturiskais, ka viņi slēdz kanāls, lai arī tā kā vēsturiskos faktus vienkārši tur būtu pārslēdz, tā kā viņš redz, tā kā pārslēdz Hitlers, tad pārslēdz rāda nākotni, ziņas nākotnes. Tā kā laika mašīna, mēram, laika televizors, laika mašīnas televizors uztaisīt. Es nezinu, kas man sanāks. Vispār jau nekas man nesanāks, jo man viņš 20 gadus jau tas stāv. Šķunītī, 20 gadus, jā, var teikt, diezgan ilgi, 15 točni iesaņots. Jo man veči, laukos nopirkt dzīvklu, un bija bijušā kolhoznieka, brigadieri, kolhoz brigadieri. Viņš maksā diezgan dārgi, tas televizors maksā, jā. Bet tumšs diezgan ir. Un tad šis televizors stāvēja, vienkārši plauktiņi stāvēja. Un šis man te izkrita carā, te izkrita carā. Te kaut kā te stāvēs, viņš izkrita carā. Tā viņš te. Kaut kā būs jāpielīmē klāt. Detaļas tādas vecas diezgan. Tā kā, vajag novērtēt. Vispār detaļas daudz nav. Daudz detaļas nav. Tā kā, nav grūti viņu atjaunot. Tās nav mikroshēmas. Te var ar lielo lodumu pieiet. Un viss izdarīt. Šis rusējums vienīgā vieta, kur rusējums. Kaut kas pilējas virsū, kaut kas pilējas virsū. Labi. Viss labi. OTK, tas ir kvalitātes zīmes 59. gads. Es domāju, ka 59. gads, tas ir 59. gads. Korpus ir 59. gads. Tā kā, varētu būt, viņam piesists viss. Kas tāds teik, kaut kāds skrūvas. Kas tās? Propkas kaut kādas. Jocīgi. Tas ko bāžās virsū. Precīzi trāpīt, tas laikam netrāpīja virsū. Neko skrūvītas, ko pieskrūvēt klāt. Un šitāds. Tad nekas tāds īpaši nav uzrakstīts, ne tur krīt. Šis krīts, jā, vēl ir smērējās. Viņam krītām ir runāt 60 gadi, jā. 60 gadi, viņš ir uzsmērēts un viņš vēl smērējās. Tas ir 1, 2, nekāda numura cita nav. Tikai šitā bija 59. gads. Es domāju, ka tas ir kāda 59. gada, es domāju, ka 61. gada. 61. gada, jo viņš uztaisīja ātrāk, bet uztaisīja ātrāk. Es domāju, ka 61. gadā viņš arī tika samontēts beigt. Es domāju, ka 2 gadus viņš taisīja šo televizoru. Ļoti labi. Klausies, iedomājies, ka cehs, kurā 2 gadus taisa televizoru, tas ir kaut kāda tehnoloģisks, kaut kas, nezinu, kā to varētu nosaukt. Tā es izlaboju. Nevis 6P3C, bet 6P13C. Un tev ir 6C10P un 1C11P. Šito lampu 35 LK2B, tas ir 35 cm. Man tieši nāca 35 cm, jā. Un beigās nāca 17 lampas. Saucās Rekords B, ražot no 1958. gadu. Rekords B, vienkārši, latiņu burtiem. Redz, televizors B. Tā lai redzētu. 17 lampas. Un 11, man nāca 17 lampas. Labi, kaut kas neesmu pieskaitījis. Labi, nekas, ejam nākamā. Schēma. Sekojoši tā. Kas mums tur ir?
šajā PTK blokā. Tas ir iejušas bloks, kas ir, tur 2 lampas ir, varbūt tur ir vairāk lampas, ir varbūt vēl kāds lampas iekšā. 6G1, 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 un tas ir 6P, 15P. Tas ir tās 4 lampas, kas pēc kārtas, ko filtru veido, ieejas filtrs. Pēc tam tas ir 6P, 14P, tas ir 6G1, 6G1, un tad ir 6P, 14P. Tas ir uzreiz, kur ir caur diodītēm, D2B. Izfiltrēs pa tiešo iet uz skaļu. Schēma ir ļoti vienkārši. 1GD9 ir vasarinātājs. Tas par, baigi īpatnēji. Vispār ļoti vienkārši schēma, nekāda temperbloka. Es domāju, varbūt kāds temperbloks tam līdzīgi ir. Nekāda temperbloka nav. Tā. Kas tad te ieeja? Es te ieeja tā nesapratu, kas ir, te ir 2 transportēri, 1, te ir 2. Es otru transportēri nevaru ieraudzīt. Te drosels redz, ka viena drosela, otra drosela man nodegus ir. Tas laikam, kur nāk uz to jaudīgo iet vienkārši. Pašu jaudīgākais, kas tur nāk, tā laikam nodegus. Te man iestāst, kur drosela man nodegus, tur būs jāizvieto. Nevis, cik kāda voltāža nav uzzīmēta. Ir voltāža. Bet tur ir uzzīmēts, ka te ir 120 mikrā 300 volt kondensators stāv te. Un te stāv 200, un tas vienkārši te iekšā. Principā man ir 300 volt, tas principā te ir diezgan jaudīgs tas kondensators. Kāpēc šeit ir, te dubulti, un te ir kādu spriguma dubulti. Es vispār jāuzzīmē schēmas, lai es saprastu, kā te iekšā. Man vistāst, ka tā schēma patiešo no 220 volt rozetes patiešo velku dod barošanu patiešo iekšā. Un transportu paredzēt tikai ir, lai varētu barot, es te jāuzzīmē papīru, kur tad nāk, baigi jocīgi te vienkārši, tas ir te jāsaliek, te ir, viens tā, 1,7. Tas tagad, ja 220, tagad ir 1,7 pielaižās klāt. Bet, viņi uzreiz patiešo nāk te voltāžu uzreiz, te dalās un patiešo savienots. Tā ieeja 220 volt, patiešo nāk vienkārši. Transformators 1, jā, un te nāk, viņš ir paaugstinošais transformators, vai kā viņš ir, vai nav paaugstinošais. Tev vispār jāstāst. Un te nāk uz diodēm nāk, uz zemējiem nāk, uz diodēm. Tā ir jocīga schēma, vispār jocīga schēma. 3 diodas, tur 3 diodas, jocīga schēma. Es domāju, ka vienkārši te bija šitas kondensators caursita, šito kondensatoru caursita vienkārši. Es domāju, kaut kāda elektrība, jo te pat tiešām viss nāk. Un transformatoru šitās diodas caursists jāpārbauda, un te magās pat tiešām vienkārši nodedzināts vienkārši tas pasākums. Un jātur, kur tu otrais, vispār jocīgs schēma, vispār būs jāpārbauda tā schēma, vai, ja šitā schēma kaut kādā 58. gadā, tas ir pat tiešām no tīkla, pat, jocīgs par. Un šitas vienkārši ir AB, tas ir zemējums, jā, A iet, B iet uz tejienu, un kāpēc? Nē, tas ir, B, šitas otrais, B iet, viss B iet, un kur iet A iet, no šitā iet A, un tā, uz kurien iet D, jāstāst D, B, VG, tam atsevišķi nāk. VG, tam 35 volt, tam jāpasās, ka varbūt tas tur atsevišķi transformatori, viņam atsevišķi no visiem nāk, varbūt citu voltāžu. Vispār ir nekas 6P, 13C, diods, parastas schēmiņas, ļoti vienkārši schēmiņas, vienkārši 6K1,
6HP, 14P. Te iet, nu jā, transformators viņš te tāds iet. Tas tur augšā ir, jā. Te ģinas pa vertikālā un te rezmier pa vertikāļu un iekšā. Un vertikālās, cik ir iekšā un cik ir iekšā tas tā. Neko tā, principāļne schēma. Rekord P. Tas tā. Tad tāds baigi īpni. Es tā barošana bija ļoti īpnīga. Man kāpēc es satiku barošanu? Tāpēc, ka barošana te ir kaut kāda čiris žopu uztaisīt. Vispār vēl jāpastās. Čiris žopu uztaisīts viss. Es būtu domājis, varbūt uztaisīšu impulsnieku ielikšu iekšā. Iekšā impulsnieku. Ar stabilizāciju uzreiz. Viss stabilizācija. Diodas likšu, vēl stabilizēšos, pasīšos, kāds teldošs uzvidās vienkārši. Īstenībā es pārbaudīšu vispār tā kinoskops strādā. Kinoskops nestrādā, tad es neko nedarīšu. Pameklēšu citu kinoskopu. Un var uztaisīt viņas osogrāfu no viņa, var uztaisīt. Vienu lielu osogrāfu uztaisīt. Un tā. Te ir spolītes kādas, visas atīt drosels, cik liels ir. Cik tinum visu ir un tam līdzīgi. Un kāds ir ģečņika. SCP. Neko, cik liels iekšā. Nu tā. Ja kāda jāmaina, vienkārši reiz var uztīt. Ja kāda nodeg, jā. Ja kāda nodeg, vismaz var. Nu, vispār, tu tās droslītes ir, principā, tīts uz rezistoriem virsū. Smāku ar zīdu izolāciju. Ar zīdu izolāciju, tāds ļoti smāku. 0,12 zīdu izolācija, viņi mēram, ka 0,2 varētu būt. Ja PŠ, tas šok tas ir. PL šok, visu šoku taisīts. Tad man patīk, vienkārši man tāds polītiskās ar zīdu izolāciju, man patīk. Rakstās kaut kas? Rakstās. Tā. Vispār es vēl meklēšu, kas tā. Interes pēc, vienkārši interes pēc. Tā mēs ejam. Man šitas ir, ko es skatos bildes, tas ir Picasso. Picasso šitais, es tikai tāpēc instalēju Picasso, tāpēc nevarētu normāli filmu skatīties. Vispār smieklīgi. Jā, un es vienkārši tagad šitas ar tādu baigā droseli baigā uztīt, īpatnē. Tagad tāds kompakti nav, viņi diezgan maziņi tā droslīti arī, kas te ir, kas to frekvenci tājas. Jo tas frekvenci, tas ir kaut kāda 15 kHz, viņš ir dotu frekvenci. Kur ir dati, kā jābūt 115 volt, tur ir osogrāfi, ka liek klāt te. Tur arī uzzīmēt, ka osogrāfam te jābūt 4,5 volt. Neko tādu maziņš DBK, kas ierosina to taisto ģenerators, tas ģenerators. Neko tā kadrā frekārē ģenerators un tā. Ja principā visu šito vēl sprigumu nostabilizētu, jā, uztaisīt ļoti stabili, jā, var kaut ko uztaisīt, vienkārši, ka viss tās lampas deg. Otrā pusē organisko stiklu būtu tās nelība. Ne, varētu kaut kādu organisko stiklu pilikt, labi izturīgi, jā. Redzēt, ka tur lampas deg. Lai vizuāli vienkārši izgaismot, jā, stilīgi vienkārši, lai otrā pusē var redzēt. Nu, jāuztais iekšā no kaut kā tam līdzīgi tāda materiāla. Jā, vienīgi, kas te būtu, kas nakranizēsies, tas ir šitas bloks, bet tajā blokā varētu uztaisīt visu. Izrādās tiešām tā schēma ir patiešo nāk autotransformatoru variantā. Te uzreiz patiešo, te ir 220 volt, te uzreiz 110 volt nāk, divkāršotājs, spīguma divkāršotājs. Un tikai vajadzētu būt savien, nu jā. Un šeit ir 250 volti. 250 volti, te varētu būt 125, un te ir 235 volti. Uz 235 volti ir šitā, 6 tas ir tas iekšā, te ir patēriņš 33 mAh, patēriņš tur, un te pārējais tās lampas visas, jā. Un uz 110 volti
nāk 6 lampiņas, 6 1P, uz 120 šito uz A nāk tikai anods 6P14P, un te ir tāda situācija, te uz tejienu nāk 125 volti, uz tejienu 235 volti. Un tad sanāk, kad šeit uz tīkliņa ir augstāks spriegums, un tīkliņa pāriet uz anodu un veidojas 200 volti. Un te var būt 200 volti. Šis transformators ir nepiesātināts. Tāda laba schēma, vispār nepatērē neko, var teikt. Nepatērē neko. Tā kā tas ir diezgan es parasti reti redzu, kad 6P14P uz anodu mazāk sprigumu liek. Es jau vairs neatceros tās schēmas, pirms 10-15 gadiem interesējos par lampām. 20 gadiem, jā, kad bija sīks bija. 20 vairāk jau īstenībā. Un tādā ziņā, tā schēmiņa ir tāda jocīga. Bez transformatora tam līdzīgi. Un man ir sadedzis šitā drosele 7 ir sadegusi. Man sadegusi ir drosele 7. Drosele 7 sadegusi. Laikam zibens iespēja, šās diodas un teikt viss sadeguši, viss šitās. Te ir mani nevis DGC4, bet D7. Tā, šis ir transformators 1 un transformators 2. Tā mēs skatāmies. Transformators 1 un transformators 2. Vienkārši no tā, visam viņš paredzēts priekš kvēldīgu barošanas. Šis arī kvēldīgu barošanas, kur redzēti pienākušie voltāžu pienākušā. Un te vienkārši viss iet uz anodiem iet. Uz tiem, kas ir anodiem, ne pēc šitiem, kā viņi saucās, uz kvēldīgiem iet. Viņš visus kvēldīgiem iet. Tas ir tas transformatoriņš. Viens transformators, šis ir vēl viens transformatoriņš, šitas mazais, šis transformatoriņš šito iet virsū. Un šis ir arī vēl viens transformatoriņš. Šis ir izējas transformators. Un šitas iet uz tejienu skaļruņu. Šitas iet uz tejienu, un šitas skaļruņu iet. Šitas iet te. Un 6PTK 74. Un pat numurs ir. Un tam līdzīgi. Es vēl nezinu, kas šis ir, nezinu. Bet, dzīvosim, tev redzēsim. Tā, es izmērīju, kad droselā jābūt 80 ohmi. Viss sareiķināja, viss lampas patērē, izreiķināja 80 ohmi. Izreiķināja, ka tā jābūt 200 ohmi. Izrādās, te ir 180 ohmi. Šitai 80 ohmi. Principā es izreiķināju, beigās te pielikšu tādu lampiņu pielikt. Viņa ir 40 vatīgā lampiņa. 40 vatīgā lampiņa. Te ir halogenāla lampa iekšā. 40 vati, jā. Viņai nevajadzētu degt, ka viņai kritums kaut kā 12 voltu. 12-16 voltu īstenībā vajadzēs pēc nomērīt, cik ir kritums. Un tā, pieliku vadu. Tur ir rozeti. Jā, es tagad mēģināšu slēgt iekšā. Es domāju, ka nodzīkstuļos viss. Pagaidiet, man vajadzētu izslēgt gaisu kaut kur, lai redzētu, vai kaut kas notiks vai nē. Tā, mēs tagad pieliekam. Tā, kafija. Liesim kafiju. Kaut kas deg, varēs pieliet kafiju virsū. Tā, prilles vajadzētu uzlikt kaut kas sprāks, lai acis neizsprāks. Uzliekam rilles. Okay. Negribas, ka man acis izspicina. Tomēr viņš man 20 gadus teltoši čurīt izstāvēja. Okay. Vajag labi. Tagad, ieslēdz gaismu, lai redzētu, ja īsti korķis, lai redzētu, ja īsti korķis.
ieslēdzam gaismu. Iedegās. Jūs redzējāt, ka viņi iedegās un iedzis. Jo viņam to kondensatoru bija jāuzladiet. Nevajadzēja degt. Īstenībā nevajadzēja degt. Savs šis kondensators. Vispār tas ir kaut kas nav kaut kas pareizi. Nav kaut kas pareizi. Tā, jā. Šī kveldīgi deg, kveldīgs. Lampiņa deg, viss deg. To lampiņu redzēt nevar. Tur nav diodu nevar redzēt. Augstpriekuma. Bļi. Es nepilīju klātu augstpriekumu. Fucking. Es būšu sadzinājis datoru. Es kaut ko aizmirstu pilīt.